Re! Viss ēters ir te! Sarunās par topošo valdību pauze ievākas. Apvienotā saraksta vadītāja pēc gandrīz 6 stundu ilgām diskusijām frakcijā atkārtoja tos pašus argumentus, ko vakar. Nepieciešams vienoties par mērķiem un uzņemties solidāru atbildību. Partija apvienība uz sarunām uzaicinājusi premjeru Krišjāni Kariņu, kurš savukārt joprojām gaida atbildi no apvienotā saraksta. Plašāk Madaras Līcītes sižetā. Apvienotā saraksta pārstāvi šodien frakcijas kopsēdē ar jaunievēlētajiem deputātiem vērtēja nākamās valdības veidošanu. Partija uzsver, problēmas jārisina visām koalīcijas partijām kopā, uzņemoties solidāru atbildību. Mēs nedzirdam šobrīd lietas, kas būtu saistītas ar to, ka mums ir jānoķer Baltijas kaimiņi. Es uzskatu, mums ir primārais ir šo atpalicību beidzot ir jāaptur, jānoķer ir igauņi un lietuvieši, un mums ir jāmazina mūsu ēnu ekonomika, mums jārisina jautājums ar demogrāfiju. Šie visi ir svarīgi un tautsaimniecībai svarīgi jautājumi. Veidot jauno valdību, mums ir pašā sākumā jāvienojas, ka būtiskās lietas, būtiskos sektors mēs daram kopīgi, sadarbojamies un strādājam kā vienotu komandu. Apvienotā saraksta pārstāvji norāda, ka diskusijā jābūt nevis par ministrijas sfēru pārņemšanu, bet kā kopā visas trīs partijas var risināt jautājumus kompleksi. Visu šo trīs politisko spēku solidāru atbildīgi par visām nozarēm, par kuru mēs, lai katra arī uzņemtos. Otrām kārtām šie problēma jautājumi, kas ir pārnozara jautājumi, kas ir horizontālie jautājumi, ēna ekonomika, inflācijas mazināšana un citi, tie ir ļoti svarīgi. Un mēs vispirms vēlamies izdiskutēt par šiem jautājumiem un tad galīgi nolemt, kādas nozares mēs uzņemamies un kas būs šie potenciālie ministri. Trīspusējas sarunas praktiski nenotiek. Mums ir tikai atklāti šīs te kārtas, kā Kariņa kungs iedomājās sadalīt nozares, un tas arī ir viss. Tad šī gadījumā es nedomāju, ka tas ir līdzvērtīgu partneru sarunu formāts, kur vadītājs šī gadījumā Kariņa kungs mēģina sabalansēt intereses redzējumus efektīvāko iespējamo veidu, kādā veidā potenciāli valdībai sadarbībā ar Saeimu strādāt. Partija nolēmus aicināt uz tikšanos Krišjānu Kariņu, lai vēlreiz pārunātu visus ar valdības veidošanu saistītos jautājumus. Apvienotā saraksta deputāti šodien vēlreiz pārapstiprinājuši, ka arī turpmāk tās saruna vedējs par jaunās koalīcijas veidošanu būs Uldis Pīlēns. Madara Līcīte, Olavs Perševits, Latvijas televīzija.